Re, viss ēters ir te! Atlaižot Rīgas domes vicemērus Annu Vladovu un Druvi Kleino, šodien beigusi pastāvēt domes valdošā koalīcija. Viens no koalīcijas partneriem, gods kalpot Rīgai, atbalstīja vicemēra atlaišanu, bet otrs partneris, Saskaņa, neatsauc parakstus uz Rīgas mēra demisijas pieprasījuma. Turpina Madara Līcīte. Problēma plosītajā Rīgas domē, koalīcijas vairs nav. Līdz ar balsojumu par vicemēru atlaišanu, gods kalpot Rīgai, un Saskaņas ciešā savienība nu ir šķirta. Šķiršanās procesa pirmie kritušie – Anna Vladova un Druvis Kleins, kuri šodien palika bez vicemēra amatiem. Es neesmu ne korumpante, ne schemotāja, ne intrigante. Un es būtu tikai priecīga, ja Burova kungs par sevi varētu teikt tu pašu. Paldies! Es nemēģinu šeit tagad taisnoties. Es neesmu ne balts, ne pūkains, ne labāks par jums. Vienīgā atšķirība no jums ir tā, ka es nemēģinu tur sēdēt klusiņām stūrīti un neizliekos, ka es strādāju. Es mēģinu strādāt. Ja es arī kaut kur kļūdos, tad tas ir es aiztieku ļaudis, kurus es nedrīkstēju aiztikt. Vēl pirms sēdes Rīgas domas gaiteņos tika mēģināts vienoties, ka gods kalpot Rīgai neatbalstīs vicemēru gašanu, bet Saskaņa atsauks savus iepriekš iesniegtos parakstus par Rīgas mēra Oļega Burova demisijas pieprasījumu. Tas neizdevās, un līdz ar to abi vicemēru liktenis bija skaidrs. Par 31, pret 21, atturas 5 pieņemts. Otrais jautājums dienas kārtībā. Lūdzu ziņu taisa Ozola kungs. Vairāk gods kalpot Rīgai deputāti balsojumu atturējās, bet frakcijas priekšsādātājs balsoja pret vicmēru demisiju. Šīs sasaukums mazliet ir aizspēlējis šajās spēlītes. Un tas nemaz netiek prasīts no mums. Tur pretī sabiedrībā gaidā no mums vienkārši darbu. Opozīcija, ko rocināja demisiju, uzskata, ka jāatlaiž visa Rīgas doma, bet kamēr Saeima vēl nav pieņēmusi likumu par pašvaldības atlaišanu, jāsāk ar mazumiņu vicemēra atbrīvošanu. Es aicinātu jūs atcerēties beidzamās 6 nedēļas. Un ko mēs atceramies? Tas ir spilgti ieviests ārkārtīgi aktīvs haoss. Pēc sēdes Burovs paudz cerību, ka deputātiem tomēr vajadzētu spēt vienoties un pieņemt Rīgas budžetu. Savstarpējais aizvainojums gan par to neliecina. Mārta Līcīte, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.